Sveicināti! Šajā lekcijā runāsim par iekļautu assembleru, bet iesākumā jāparunā par tādu lietu kā iekļautās funkcijas, vai tā sauktās inline funkcijas. Parasti mēs rakstām funkcijas vai procedūras un paredzam, ka tās tiks izsauktas, nu, ņemot vairāk, ka viņas varētu būt nepieciešamās vairākās vietās. Un tehniski tas tiek realizēts tā, ka mēs stekā saglabājam tekošo programmas stāvokli un tad aizlecam uz izsaucamās funkcijas sākumu, saglabājam reģistrus un daram vēl visādas citas lietas. Reizēm tas ir par daudz darba, mums ir nepieciešamāka lielāka efektivitāte un mēs nebaidamies, ka izsaucamā funkcija varētu parādīties divos vai vairākās kopijās programmas kodā. Tad mēs pielietojam šīs te inline vai iekļaujamās funkcijas. Mēs rakstām inline, tad ir funkcijas atgriežamā vērtība parasti C valodā, un tad funkcijas vārds, tad funkcijas parametri. Viss tā kā mēs funkciju parasti definējam. Bet atšķirība ir tāda, ka šīs te funkcijas kods tiks, nu, tikpat kā iekopēts izsaucošā pirmkoda vietā, tur, kur šī funkcija tiek izsaukta. Viens veids, kā uz to skatīties, būtu, tad funkcija kļūst tikpat kā makro izsaukums. Tātad simboliski tiek kopēta. Tehniski tas notiek drusku sarežģītāk nekā tikai simboliski kopēšana. Bet mums tas ir izdevīgi tāpēc, ka mēs gribam iekļaut assembleru kodu, pirmkodu mūsu izsaucojošajās funkcijās. Tātad to sauc par iekļauto assembleru. Nopietni kompilatori, gan GNU, gan arī citi, ļauj mums iekļaut, nu, piemēram, ja mēs rakstam C programmēšanas valodā, mēs varam iekļaut arī assembler programmēšanas valodā. Tātad ir tāds mehānisms piedāvāts. Kāpēc, lai mēs to darītu? Atsevišķos gadījumos programmētājs spēja uzrakstīt efektīvāku kodu, nekā kompilators to nokompilētu. Tas nav pārāk bieži. Un arī dzēn tas varētu maksāt diezgan dārgi pavadītā laika izteiksmē. Bet reizēm to ir vērts darīt, nu, piemēram, lai veiktu video apstrādes. Biežāk gan to dara, lai izmantotu speciālas instrukcijas, kuras varbūt nav pieejamas vai nav vērti pieejamas no, nu, tās augstākās programmēšanas valodas. Piemēram, vai nu swap instrukcija, vai arī tie būtu sistēma izsaukumi, vai arī, lai lietotu koprocesors, kuriem arī iespējams nepieciešama kāda speciāla instrukcija. Tātad kaut kas, kas ir konkrētajā aparatūrai specifiks, par ko varbūt programmēšanas valodas kompilators īsti nezin, vai arī atļaujās to neizmantot. Reizēm mēs arī varbūt gribam veikt kādas specifiskas operācijas, ko kompilators mums savādāk neatļautu. Piemēram, ja mēs gribam darboties ar steku tiešā veidā kaut kādu iemeslu dēļ, vai no atkļūdošanas, vai varbūt kādu citu iemeslu dēļ, vai arī ko citu. Nu, šeit ir ļoti vienkāršs piemērs. Te mēs gluži vienkārši veicam divus iekļautu assembler izsaukumus. Pirmā instrukcija ir add, kur mēs SP reģistram, tātad stack pointerim, pieskaitam astotnieku, un nākamā ir move, kura uz PC reģistru ieraksta to, kas ir šobrīd ierakstīts R0 reģistrā. Citiem vārdiem sakot, programmas izpilde aizliegs uz to adresi, kas ir R0 reģistrā. Šie ir vienkārši piemēri, bet ir arī sarežģītāki. Reizēm mums ir jāpastāsta vairāk kompilatoram, piemēram, kā šeit. Mēs redzam 4. rindiņā, ka mums ir CLZ instrukcija assemblerā, kurai ir divi parametri, nultais operants un pirmais operants. Operants mēs atzīmējam ar procentu zīmīti šeit, par to būs sīkāk pēc brīža. Mums jānorāda vēl ir arī, ko šī te assemblera instrukcija vai kods izmainīs, tātad ir rezultāts jānorāda, un kur to rezultātu likt, tātad mainīgajā res šajā gadījumā, un ir jānorāda arī, no kurienes ņemt
parametrus, operandu vērtības šeit instrukcijai. To mēs norādām šeit ar nam. Tad vēl, ko mēs varam šeit atzīmēt, ir, ka mums assembler pirmkods ir atdalīts no divām vai vairāk, vai trijām sekcijām ar call pirmā sekcija nozīmē izvadu, outputs, nākamā sekcija nozīmē inputs, mums jānorāda, ko darīt, no kurienes ņem datus, un ir vēl trešā sekcija, kas ir clubbers, tātad kaut kāds sapurgāts, vai nu tie reģistri vai atmiņa, vai kaut kas tāds. Tātad vēlreiz, assembler funkcijā. Pats pirmais parametrs ir assembler pirmkods, tas varētu būt pat vairākas rindiņas garš, nu, aizņemot vairākas instrukcijas, tā kā iepriekšējā. Varbūt, piemēram, arī mums bija dažas rindiņas. Ir outputs, kas apraksta, kurā vietā dati tiks likti, un ir inputs, no kurienes ņem datus, un clubbers, kas tiks samaitāts vai izmainīts assembler pirmkodā. Operandi. Tātad operandi ir tas, kas sasaista mūsu assembler pirmkodu, iespējams, ar mūsu augstākās valodas pirmkodu. Augstākajā valodā, piemēram, C valodā, mēs lietojam mainīgos, kur likt vērtības, arī no kurienes ņemt vērtības. Mēs lietām izteiksmes, kas var aprēķināt vērtības, kurus mēs varam lietot kā parametrus mūsu operandēm. Izvada operandi arī ir jānorāda, un šiem te mums ir nepieciešams, kur likt šo vērtību. Tātad tam ir nepieciešams L-value, tas augtais objekts. Mums ir jānorāda arī ierobežojumi, jo raugi kompilators izvēlās, kurā vietā glabāt datus, vai glabāt tos atmiņā, vai glabāt tos reģistros, vai kā savādāk. Un ja mēs norādam, piemēram, kurā vietā likt rezultātu vai nu reģistrā ar R pēdiņās vai atmiņā ar M pēdiņās, tas var gan palīdzēt kompilatoram, gan arī reizēm mums tas ir svarīgi. Ir iespējami vēl šādi tādi ierobežojumi, ko šeit varētu norādīt. Ir vēl arī diezgan daudz citas nianses, ko lietot iekļautajā assemblerā. Nu, piemēram, šajā piemēram mēs izmantojam instrukciju BIC ar trim parametriem 0, 1 un 2. Un, piemēram, šeit otro parametru mēs gribētu lietot tieši tādu pašu, kāds būs rezultātu parametrs. Tātad to pašu reģistru. Un to mēs tālāk arī norādam. Vienāds R pēdiņās nozīmē, ka rezultācijas reģistrā. Mask, nu, tā būtu attiecīgi mainīgā vērtība, ko mēs gribam izmainīt ar šo te assembler pirmkodu. R mums nāks no num, tātad no skaitļa vērtība. Un mask mums nāks no tā paša mainīgā maska, kurā mēs arī liksim rezultātu. Tikai to, ka šis būs tas pats mainīgais, no kā mēs ņemam vērtību, kur mēs arī liekam vērtību, mēs norādam ar nulīti pēdiņās. Clubbers vai tās, nu, kā tos varētu saukt, sapurgāto objektu saraksts. Te mums ir jānorāda, piemēram, reģistrs, kurus mēs esam izmainījuši mūsu assembler pirmkodā, jo ir iespējams par operandiem lietot arī konkrētus reģistru nosaukumus. Un kompilatoram tas būtu jāzina, jo iespējams, ka kompilators šajos reģistros iepriekš ir lietojis kaut kādas citas vērtības, un tāpēc kompilatoram būtu nepieciešams saglabāt šos te reģistrus pirms iekļaujot šo te assembleru. Līdzīgi varētu būt arī par konkrētu atmiņas izmainīšanu. Un, piemēram, ja mēs izmainam mūsu assembleru kodā atmiņu, bet ne tikai tajā vietā, ko mēs esam norādījuši, piemēram, mainīgajos, bet arī iespējams pēc kādas absolūtās adreses, nu, tad arī to vajadzētu pastāstīt kompilatoram, lai kompilators spēj to ņemt vērā. Un mēs izvairītos no pārsteigumiem. Labāk nelietot reģistrus pagaidu datiem un jūsu assembleru pirmkodā, iekļautā assembleru pirmkodā.
Tāpēc, ka ja mēs tā vietā izmantotu vairāk izvadus, tad kompilatoram būtu plašāka izvēle, kur šos te datus likt, vai nu likt reģistros, un kuros tieši reģistros tos likt. Un rezultātā varētu būt efektīvāks kods. Tas nozīmē, ka kompilators varētu izvēlēties viņus tā, ka viņam nevajadzētu saglabāt kaut kādus savus datus, kurus viņš līdz šim ir izreikinājis, un kas viņam būs nepieciešami vēlāk. Nianses lietošanā. Ir tāda lieta, ko sauc par volatēlu. Un ar volatēlu mēs parasti norādam tās vietas vai nu kodā, vai arī mainīgos vietas atmiņā, kurām vajadzētu parādīties tieši tā, kā mēs esam uzrakstījuši. Citiem vārdiem sakot, ka tās nevajadzētu aizoptimizēt prom kaut kur uz citu vietu vai ārā. Tas varētu būt svarīgi dažādos pielietojumos, piemēram, ja mēs gribam ieviest nelielu aizturi, programmas koda izpildīšanas laikā mēs varētu ievietot vairākas no operācijas vai vienkārši kādas, nezinu, saskaitīšanas operācijas. Bet, ja kompilators secinās, ka šīs te operācijas netiek nekur izmantotas, tad viņš viņus vienkārši var izmest ārā. Lai tas tā nenotiktu, tāpēc mēs varam lietot volatile atslēgu vārdu. Vēl tēma, ko jāpiemin, ir par iezīmēm, par lēkāšanu ar branču operatoriem, instrukcijām, piemēram. Jūs varat lekt tikai sava pirmkoda ietvaros, iekļautā assembleri ietvaros. Jūs nevarat lekt uz citu vietu, tur, kur jums ir cits iekļautais assembleri pirmkods. Un ieteicams ir lietot lokālās iezīmes assemblerā. Tā nu tas ir. Tēma sarežģīta, lasiet vairāk dokumentāciju, ja nu jums ir nepieciešams to lietot.